Nav priekšnieki mainās, bet konflikti birojā paliek, vai Jaroslavs Streļčēnoks izgājas uz kartaks ar vadošiem biroju darbiniekiem. Neteikšu starp tādu kategoriju, ka ir konflikts birojā un tā tālāk, bet, protams, varu teikt, ka dažiem cilvēkiem nepatīk mans vadīšanas stils. Cik pamatots ir aizdomas par naudas izšķērdēšanu Rēzeknes slimnīcā? Dažiem darbiniekiem lielas algas un ikmēneša transporta kompensācija pat 630 latu apmērā, kamēr no vadībai netīkamajiem cenšas atbrīvoties visos iespējamajos veidos. Ir apstākļu kopums, kas liecina, ka ir noticis iespējams diskriminācijas aizlieguma pārkāpums. De facto, jau šo svētdien, tūlīt pēc panorāmas, 10:15 vakarā, LTV1.